Šis ir tiem, kas būvē. Lūk, kā cilvēki iekrīt uz viltīgiem piedāvājumiem. Lētāk nenozīmē labāk. Man te ir sagatavots viens piemērs. Klients mūsu salīdzināja konkurentu risinājumu, teikdams, ka mūsu risinājums ir dārgs. Kā pirmā atšķirība ir tā, ka mūsu risinājumā kopnes ir vairāk, ir iekļauti šie te pārkares paneļi, kas veido pārkares uz mājas galiem. Tāpatās ir iekļauts arī kopnes, kas ir zem šiem pārkares paneļiem. Mums ir iekļauts izmaksu piedāvājumā arī kolonas un nesošā līmsija, kas ir nepieciešama ieejas mezglā. Par to, kas ir iekļauts, var pārliecināties arī, mūsu piedāvājumos. Šeit mēs redzam, katru kopnes marķējumu, skaitu, tāpatās mēs redzam koka sijas, koka kolonas, cik gabalas, un visam klāt, protams, ir arī iekļauta piegāde. Un tad klients, atsūta to otro piedāvājumu, kas ir bijis lētāk. Redzam, ka nav ne manis minētie pārkares paneļi, tāpatās nav kolonas, nav līmētās sijas, un kopņu skaits arī ir mazāks. Tā galvenā atziņa šajā visā ir tāda, ka cilvēki aizsūta projektu vairākiem ražotājiem, saņem piedāvājumus, un viņi domā, ka visos piedāvājumos ir līdzvērtīga komplektācija. Rezultātā, kad cilvēks nopērk lētāko, procesa laikā viņš secina, ka nav pilna komplektācija, jāmeklē ir papildus lietas, kas maksās dārgāk, būs laikietilpīgāk. Lūdzu, izvērtējam kritiski gan piedāvājums, gan risinājumus.